Lielisks ķēriens! Lielākā Topshop ziemas izpārdošana ir klāt! Atlaides līdz pat 70%! Izmanto izdevību un pasūti Delemano Stonelidžena pannu cepšanai! Tagad ar 40% atlaidi! Tikai par 14,90! Tagad arī jums ir iespēja gatavot tradicionālas mājās gatavotas maltītes šefpavāru novērtētā pannā, kuras virsmā izstrādāts akmens materiāls. Kāda ir ideāla panna? Ideāla panna ir daudzfunkcionāla, tā ir nepiedegoša pārklājuma, tā nodrošina produkts ar tradicionālo garšu. Tas viss un vēl vairāk ir Delemano Stonelidžena pannās. Pievienojies! Panna Stonelidžena ir fenomenāls Delemano panākums ar 500,000 pārdot vienību. Gatavojiet tradicionāls veselīgas maltītes tādas, kā gatavoja vecmāmiņa, dariet to ar inovācijām jūsu virtuvē, pagatavojot vistu ar rīsiem. Zivis ar sulīgiem kartupelīšiem vai apcepiet sieru, kas nekad nepielips. Garantējam! Īpaši cita akmens virsma ir izgatavota no sīkām akmens daļiņām, kas iestrādātas pārklājumā veidojot izturīgu virsmu, kas ilgstoši uztur karstumu un pakāpeniski. To izplata pa visu pannas virsmu, ļaujot jums gatavot ar zemāku temperatūru. Unikālā Stonelidžena panna sevī apvieno labāko pannu īpašības. Nerūsējušā tēroda izturība, čuguna karstuma izturība un akmens pārklājuma priekšrocības. Tik izturīga un noturīga pret skrāpējumiem nekas tāds nav redzēts. Pat ja griezīsiet steiku pannā, tās virsma netiks bojāta. Pieticis piens nepielips, kausēta šokolāde nepielips. Pats sakususi plasmasa nepielips. Lūk, cik gardi čurst svaiga laša pilēja uz Stonelidžena virsmas ar akmens gabaliņiem un aromāts neatvairāms, turklāt pie pānas nekas nepielīp. Šīs pānas virsma ir īpaši viegli kopt un tīrīt. Ar to iespējams gatavot uz gāzes, elektriskās un pat uz indukcijas plīts. Un pasteidzieties, jo tikai līdz 5. februārim šī praktiskā Delemano Stonelidžena pāna ir pieejama ar 40% atlaidi tikai par 14,90. Zvaniet un pasūtiet Delemano Stonelidžena pānu tradicionāli izcilām maltītēm. Pānas virsmā iestrādāti īsti akmens gabaliņi pie tās nekas nepielips, un gatavoju to nav iespējams saskrāpēt. Un tagad tā pieejama par satriecošu cenu. Pasūtiet jau tūlīt!